Liepāja. Svētdien. 2016. gads. 27. novembris. Šodien riktīgi vētra. Tagad nav redzams. Pirmī bija, kad man nevajag atvērt logu vaļā. Riktīgi būt iekšā. Sniegs, bišķi. Maliņas ir pulkstens kaut kādi. 8. 8. vakarā, bet visu dienu riktīgi pūš. Riktīgi pūš baigā vētra. Laiks baigais. Baigais laiks. Tā, pagāja 10 minūtes tikai. Baļeina. Nē, nu bija pirmie stiprāks, bet tagad sniegi, tagad sniegi. Tagad sniegi. Viss. Balts iekšā. Man arī tie iekšā balts. Pats balts esmu. Super. Jāiet ārā uz veikalu. Pusdienu. Iziet vēl pārā. Iziet, cilvēki maz nākuši ir. Sasniedz tikko par tiepa pusstundu. Nē, par 10-15 minūtēm. Baigies vējuši stiprs. Tagad tam aizmukus no pušu vēršu. Viss maz darumā. Tā ir Liepāja. Šis ir teikt otrais sniegs, kas tev uzsniem Liepāja. Tāds. Manām sniegs. Ko sētniekam ir, ko sētnieki dabūt pīris. Vai jau lipīgs. Lēpošanas sniegs. Es esmu vaļā. Iedzis atkal. Viņi nodzis, nu atkal iedzis. Es gribēju nofilmēt, kā ir nodzis. Nesanāca. Piedodiet, nesanāca. Bija, nu, laikam redzēju, ka viss dzis, bet nu... Pusdienas ir 22.45. Redzēju, viens drift nedarbojās. Viens nedarbojas ar driftu. Viņš te jau kādu labu laiku. Likmi uztaisīja, nu, pa sniegu vienkārši mācās braukt. Viņš liek, tu vēl izbrauks, slip drift, Es biju zūmu vienkārši, nu, beks, nē, jā, pabrauka. Galvenais tavā vien jāuztaisa. Nu, forš, sniegs beidz, sniegs ir beidzis snikt. Super skaists laiks. Un augsti, cik ir laiks. Nu, man te rāda tu svie, bet ne ārā jau mīnusos. Mīnusos ir, jā. Pici. Bļiņ, tu esi vecs palīdzi, nu, glīgi nemāk ņaudā. Es skatās, Google kaut kādu jaunu, es ne Google Plus nebija sen bijis, kaut kādu jaunu dizainu uzlikts. Arī YouTube jaunu dizainu uzlikuši kaut kādu, kur redzē, cik ir... Bļiņ. Man portiņas slēdz. Nē, es jau neesmu vēl pārslēdz, jo es vēl portiņu testēju. Veco. Nu? Labi. Ar to bieks. Pici! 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 Nu, kur tu tā? Pirmdiena jau ir. Nu, pāris minūtes pār pusnaktī. Autobusu liet. O, super! Pēc pusnaktas liet auto. Mikriņš iet. Liepāja. Uz karos tur aizbrauk. Sniegs nesnieg. Super. Viss mierīgs. Vēja nav. Super laiks. Cilvēki ir pasēst nustaigājuši taciņu. Drifts notic. Bez vēl vairākas reizes, ja kur drifts notic. Tāpēc sniegs smuksē, jā. Pizumot var. Mēs tā no zūmas. Bet izlīdz gaismas. Tas ir super. Nē, es igrašu, ik pa laikam izdzies gaismas, jā. Un ieslēdzās. Nu,
šitās, nu, es nedomāju, ka izslēgts. Tu tiešām šis man, nu, es nebija plānojis, ka man tā izgaismas tagad filmējā. Jā. Nē, kaut kas iedīgās. Kā iedīgās. Šitā notiek visu laiku tagad. Jūcīgi, kaut kas te ir notiek. Tas ir pirmdien jau pār pusnaktī, pāris minūtes. Šitāds ir tāda notikums. Labi, ja to mums jābeidz šodien.